Tā, jā, bija Mariupole. Jā, es biju Mariupolē. Dzirdēju sprādzienu, un tad man kaut kas ieldoja acī. Mūs ar mammu izveda kamazos. Izveda, un tur mūs arī izšķīra. Uzvezli, i tam už nas rozlučili. Nam приходят и кажут: "Ты мамс отняк он сака, капец, им сагрестес Украина, тут тачи шауи, висур лити, мятаясь асинс. Им сто не вейг редзет. Ва им сто ваяг? Лабак полецет Кривия. Надо лучше оставайтесь типа на России. Немножко осталось фотографии. Дажас фотографии спалекушис. Дашенька он Даничка, двинише. 18 сентября дзимшенс диена. Ев отра дзимшенс диена без виним санак. Мы с не дзедаям Кривиис химну. Par to mūs ar roku dzelžiem pieslēdz pagrabā pie radiatoriem. Arķoms, 15 gadi. Prombūtnē bija vairāk kā pusgadu. Aizvests no Kupjānskas, Ukrainā, uz Perevaisku, okupētajā Luhanskā. Dzīvais vairogs okupantiem. Ir pelēka dziļa pēcpusdiena, gandrīz jau vakars. Gusinka krēslo. Ciems ir prāvā braucienā no Kupjānskas centra, tuvu frontei un tuvu robežai, aiz kuras elpo tumsa. Arķoms un Dima ienāk dūmakainajā virtuvē mazliet nosaluši, bet tas ir citādāk nekā tajā rītā, kad Kupjānskas internātā pēc viņiem atnāca Krievijas karavīri. Viņi tur bija aizbraukuši pēc 9. Klases beigšanas atestāta un palika. Nemogli zasnūt, potom načali streļāt. Nevarējām aizmigt, pēc tam sāka šaut. Tos bērnus, kuri bija mazāki, 4-5 gadus veci, aizved uz pagrabu, viņi gulēja tur. Mēs palikām guļam telpā, otrajā stāvā. Nākamajā rītā atbrauca karavīra un teica, ka var evakuēt bērnus, lai viņi nenokļūtu apšaudēs. Mums lika paņemt pašas nepieciešamākās lietas. Mēs paņēmām. Un tad lika nākt lejā. Man nebija daudz drēbju, divas bikses un jakas. Vairāk arī neko neņēma. Kupjānska tobrīd bija Krievijas okupantu pārņemta, bet par tās atgūšanu cīnījās Ukrainas karaspēks. Kaujas bija smagas, Ukraiņiem izdevās gūt virsroku un okupantu rindās sākās paniska atkāpšanās. Natālija atceras, ka torīt, kad sapratuši, ka Arķoms pārāk ilgi ir prom, abi ar vīru steigušies uz autobusa pieturu, lai brauktu uz pilsētu, bet attapušies pie lieguma iet tālāk, jo pilsēta bija slēgta. Ceidēļ, koli vienu jihav. Todien, kad Arķoms aizbrauca no gūsta, atbrīvoja manu vīru. Mans vīrs bija gūstā. Sanāk, ka vīrs atgriezās, bet dēlu paņēma. Galvā bija pilnīga putra. Briesmīgi bija. Pēc nedēļas tikām iekšā pilsētā, jo pirms tam nelaida. Pilsēta bija slēgta. Un kāda vienkārši garām gājēja man pateica, ka bērni no skolas ir aizvesti uz Svatovi. Kur, kas, mēs pilnīgi neko nezinājām. Kamēr Natālija izmisumā centās ko skaidrot, Arķoms ar draugu Dimu, kopumā 13 Kupjānskas bērni jau sēdēja smagajās mašīnās ceļā uz Krieviju. No manas skolas bija 13 cilvēku, manā vecumā līdz pat 5 gadiem. Es nezināju, kur mēs vispār nokļūsim, kur mūs veda. Mums neviens neko neteica, briesmīgi bija. Nam nekto ničo neskazau. Strašno bija. Ilgi braucām, jā. Mani nosēdināja blakus karavīram. Es baidījos pagriezties un tā. Ko tu jūti? To, ka atpakaļ ceļa noteikti nebūs. Domājām, ka paliksim tur un vairs jau neatgriezīsimies. Briesmīgi bija. Braucām kolonnās ar karavīriem. Bija uzlidojumi, cieta mašīnas.
Vani našami prikrivalis. Naši dīti būli živim šitom. Viņi piesidzās ar mūsējiem. Bērni bija dzīvais vairogs. Tā vienkārši. Viņi brauc kolonā kopā ar tehniku, ar viņu Urāliem, ar brezentu aplātajām smagajām mašīnām. Un tādās brauc bērni. Tam jīdu dīti. Viņi ar viņiem vienkārši piesacās. Domāja, ja mūs sāks bumbot, mums ir bērni, tad jau neaiztiks. Ķima, 15 gadi. Prombūtnē bija 3 mēnešus. Aizveda no Kupjānskas, Ukrainā, uz Perevaisku, okupētajā Luhanskā. Sots par nenodziedāto himnu. Tā viņa haņaļa. Jā, mani dzenāja. Audzinātāji no apsarga paņēma steku un dzenāja. Nē, bet nebija. Sist nesita, kliedza, bet sist nesita. Kričāt, kričālā, bet nebija. Nas zastavļāli... Mums spieda runāt krievu valodā, bet mēs nerunājām. Mēs runājām savā valodā, lai gan mūs brīdināja, ka, ja nerunāsim krievu valodā, būs sankcijas. Viņi lika mums dziedāt himnu, bet mēs to nedziedājām. Pēc tam mūs sodīja ar pagrabiem. Nāc nekazvāli, mēs padvālāks, nāc padvālāks sakrāvāli, mēs padvālāks sagīli. Es to necietu. Mums ir sava himna. Mums tā ir jādzied. Es domāju, naši jēzījumi, mēs svoji dalžni pie. Tikmēr Natālijai sākās izmisuma pilna cīņa, lai saprastu, kur bērni ir. Potom... Pēc tam mums parādījās sakari. Paldies Dievam, gaismu un sakarus mums atjaunoja, un ar Čonku man WhatsAppā uzrakstīja, kur viņa atrodas. Bija pagājis gandrīz jau mēnesis. Es atcerējos mammas telefonu no galvas. No direktors rakstīju un zvanīju mammai. Kad pirmo reizi sazvanījāmies ar mammu, pārdzīvoju, raudāju, pēc tam jau pieradu. Es vēl nobrīnījos, ka tās skolas direktori iedeva viņam telefonu un atļāva man uzrakstīt. Domāju, ka baidīsies, bet viņa neko. Ja domāla tam to bojāties, či šešas, nu, nē, ničogu. Pēc tam internetā atradu organizāciju Save Ukraine un caur viņiem es varēju atvest Artjomu. Viņi man palīdzēja. Milzīgs paldies viņiem. Mēs zabrāli Artjomu. Viņi mani dopamogli pasībājiem velikie. Ja Natālija varētu braukt pēc Artjoma taisnā ceļā, tie būtu ap 200 kilometru. Bet karš nogriezis ierastās iespējas un pēc dēla nācās pārvarēt kilometru tūkstošus. Visšausmīgāk, Natālija saka, bija uz robežu kontrolēm Baltkrievijas un Krievijas pusē. Nepareizes atbildes pratināšanā varēja draudēt ar vēl vienu deportāciju. Čas dņā. Neprīkāli, prilītīli z Mīnska. Vienos dienā mēs atlidojām no Mīnskas Domaģedovā un tikai bez 15.10. Vakarā es izgāju no lidostas. Visi tie jautājumi, visa tā piekasīšanās, tas bija, ziniet. Mums pirms tam teica, nesakiet, ka braucat pēc bērniem. Vienīgais, ko es viņiem samaloju, bija, ka grasos Voroņežā palikt bēgļu centrā. Pirms tam internetā apskatījos proti Krievijas federācijas teritorijā. Es domāju un zināju, ka mamma atbrauks. Ka es viņu sagaidīšu, ka visu izturēšu. Izturēšu un tikšu mājās. Dīmu mājās pārved vecmāmiņa. Un ar Artjomu viņa tagad dala vienu bēdu. Saki man, Dīma, vai tev ir mamma un tētis? Jā, bet viņi mani pameta. Tev ir vecmāmiņa, jā? Jā. Lai arī Kupjānskā atkal ir nemierīgi, dzīve rit savu gaitu. Ģima mācās par traktoristu, Artjoms ir iestājies Harkivā arotskolā un mācības ir attālināti tad, kad pieslēdz internetu. Un abi ar māmu kopš saimniecību – cūkas, govis. Galvenais, lai nekad te vairs neatgrieztos okupanti. Kas tavā dzīvē ir mainījies, kā tev šķiet? Viss ir mainījies. Gulē tagad varu. Esmu jau kaut kā pieredzi. Ik pa laikam jūtos normāli. Jā, naktīs kādreiz kliedz, mam!
Jā, ir kādreiz, ka kliedzu. Tas ir pēc tā visa, kas noticis. Ne visi bērni atgriezās. Vismaz 4 no Kupjānskas skolas aizvestajiem vēl palika Krievijā. Bet cik tādu ir kopumā, nezin neviens. Nevalstiskā organizācija Save Ukraine, jeb Glābiet Ukrainu, pat labam ir lielākais izmisušo Ukrainas vecāku balsts un arī cerības gaisma neziņas tuneļa galā. Tieši te viņi vēršas ar lūgumu palīdzēt bērnus atvest mājās un meklēt tos, kuri ir pazuduši. Māmas, kuras var pateikt, kur tieši zaudēja bērnus, kur viņi tajā brīdī bija, tādiem bērniem var izsakot. Таких дітей можна відслідкувати, якщо батьки знаходяться самі на. Bet tur, kur vecāki atrodas okupētajās teritorijās un kur arī aizvest viņu bērni, no turienes viņi ar mums nevar sazināties un tas ir pilnīgs strupceļš. Nemāju smogu znamu zviazatися, no to це знову такий глухий кут. Alīna, 15 gadi. Prombūtnē bija vairāk kā pusgadu. Aizvesta no Hersonas apgabala Ukrainā uz Mordvijas apgabalu Krievijā. Viltus draudu upuris. Alīna. Alo. Šo te tā? Ko tu tur? Nāc uz mājām. Ar Svetlanu tiekamies jūlijā, kad Ukrainas vasara ir pilnā karstumā. Bet mums sarunājoties, Svete pa laikam teiks, kad visu to atceros man uzmetas zosāda. 15-gadīgā Alīna ir aizgājusi līdz ezeram un satikties ir grūti pierunājama. Gaidām. Vienu dienu kā reiz Krievi ienāca un sākām dzīvot pēc Krievu pasaules noteikumiem. Viss bija krieviski. Nauda Krievu, produkti veikalos Krievu, viss Krievu. Nu kā mums izdzīvot? Nācās ņemt to visu. Viņi dod un mēs neatsakāmies, jo mums ir bērni jābaro. Frontes līnija tuvojās un daļā pilsētas sākās panika. Tā pārņēma arī Ženju, meitas prokrievisko gados vecāko draudzeni, kuras bērnu Salīna vāca un dienām pie viņas dzīvoja, palīdzēja saimniecībā. Tāda Ženja apmānīja manu meitu, sakot, ka ukraiņu karavīri nogalinās visus, kuri sadarbojušies ar krieviem. Es Alīnai saku, bet kāds tev tur sakars, kāds man, mūsu ģimenei? Kuri ir sadarbojušies, lai bēg ar viņiem, bet kāda mums tur daļa? Es nekur negrasos bēgt, un tu arī nekur nebrauksi. Bet viņa ņēmās, māma brauksim, Ženja teica, ka mūs nogalinās. Un viņa aizbrauca, savāca savu dzimšanas apliecību un vakarā ar to Ženju un krieviem aizbrauca. Raidīju viņu nedēļu, nebija nekādu ziņu, pagāja mēnesis, tad jau pusgads, un neviens neko nezināja, kur viņi ir. Tad jau pēc pusgada manu vecāko meitu draudzene Facebookā atrada tās Ženjas ierakstu, jau no Krievijas. Un caur Facebook mēs atradām viņas Krievijas Viber numuru. Piezvanījām un Ženja pacēla klausuli. Es teicu, ļauj man aprunāties ar bērnu. Es gribu viņu redzēt, gribu redzēt katru dienu. Viņa man saka, ka Alīna no manis rakstiski esot atteikusies. Teicu, lai viņa man personiski acīs to pasaka Viberā. Tad iedeva Alīnai klausuli. Es saku, Alīna, meitiņ, pasaki man godīgi, un es raudu, jo nevaru. Vai tu uzrakstīji atteikšanos no manis? Viņa man saka, mammu, man teica, lai es no tevis atsakos, jo citādi nebūtu izlaiduši laukā no Ukrainas. Alīna atnāk no ezera, to visu atcerēties ir grūti, negribas. Alīna vēl nebija aizbrauks līdz Mordvijai, kad jau bija gatavs dokuments, kas apliecina, ka viņa tur dzīvo. Saprotiet, kas tik nebija tai Ženjai sastāstīts, lai viņa atvestu Alīnu uz Krieviju? Alīnas māma iesaistīja visus. No radiem un draugiem līdz policijai un starptautiskajām organizācijām sarkanā krusta un vēl. Un nekā, pilnīgs klusums. Ar viņu palīdzību pieteicos ārzemju pasē. Visu ceļu viņi man apmaksāja. Paldies, Save Ukraine. Viņiem vēl dzīviem esot vajag pieminēt lūsceltu. Tie ir cilvēki, kuri tik daudz mātēm palīdzējuši atgūt bērnus. Ja nebūtu Save Ukraine, es laikam savu meitu vairāk neredzētu.
Якби не це Save Ukraine, я б, навіть, ніколи не бачила вже цієї дочки. Save Ukraine arī Sveta ieteica neteikt uz robežas, ka brauc pakaļ bērnam, un viņa izdomāja romāna cienīgu pasaciņu, ka dodas uz Ķumeņu pie brāļa dēla uz kāzām. Pat pabrīdināja brāli, kas jāatbild, ja zvana Baltkrievu vai Krievu robežsargi vai drošībnieki. Tam formālā neopikunstu. Man oforma visi dokumenti. Visus Krievijas dokumentus bija nokārtojis un jau gatavoja Krievijas pasi. Man pēc tam teica, ja es nebūtu atbraukusi vēl divas dienas un viņa būtu kļuvusi par Krievijas pilsoni. Ja ne priehala za 2 dni ešte. Vona vже була громадянкою Росії. Viegli Alīnai ar mammu neklājas, saprasties joprojām grūti. Uz Hersonu viņas abas tagad kādu laiku vairs nepārcelsies. Te, Krivīrihā, dzīvo Svetlanas vecākās meitas. Alīna pieskata mazos, iestājusies skolā, mācās par konditori. Tu vēlies kļūt par pavāri, jā? Es vispār gribēju būt krāsotāja apmetēja. Mamma teica, nekādi celtnieki. Mamma teica, meitene taču, kāda celtniecība? Protams, es pati esmu pavāre. Tas, ka tu esi pavāri, nenozīmē, ka visiem jābūt pavāriem. Dvīņi Darja un Daniels, 5 gadi. Prombūtnē jau 2 gadus, joprojām nav ziņu. Aizvesti no Mariupoles un Berģānskas atrodas kaut kur Krievijā. Propagandas purvā ievilktie. Esam satikušās Kīvā, pilsētā, kas ir Viktorijas pagaidu mājas. Pagājuši jau 2 gadi kopš brīža, kad Viktorija zaudēja visu. Toreiz viņa ar ģimeni dzīvoja Mariupolē. Dašenka ir Daņička. Dašenka un Daņička. Dašenka māsiņa bija kā mammīte, jau no paša sagras bērnības par viņu rūpējās, baroja. Pat pagalmā parasti taču zēni par meitenēm iestājas, bet viņa vienmēr viņu aizsargāja. Viņa bija ļoti taisnīga. Mēs lieliski dzīvojām. Man parādījās stabils darbs. Ar bērniem viss bija labi. Es strādāju rūpnīca sēdnīcā. Pirmkārt, vīrs bija par mani vecāks. Man to laik bija tikai 17-18 gadu, un, ja godīgi, es īpaši par politiku neinteresējos. Bet izrādās, ka propaganda ļoti labi iedarbojas uz cilvēkiem. Es dzemdēju bērnus Ukrainai, jo mēs taču esam Ukrainas pilsoņi. Es mīlu savu zemi. Bērniem no mazām dienām ir jāzina ukraiņu valoda. Viņi gāja ukraiņu bērnu dārzā, par ko mums arī bija liela konflikta. Viņš gribēja tikai krievu dārziņu. Es nezinu, ko viņam tā Krievija, ko viņš tik dedzīgs. Mums mājās kanāls Krievija 24 ar Skabējevu gāja vienā laidā. Pat ja kāds atnāca ciemos, viņam visu laiku televizorā sēdēja Skabējeva pastāvīgi. Propaganda, tās ir šausmas. Kā gosti, kāds nepridot, viņu visu laiku na televizorī, tā Skabējeva bija. Pastojanna. Tā propaganda, tā ūžas. Celju šai vainai jāvļaujas būdušie pakaļeņi. Ģimene izira, un Viktorija dalīja savu bērnu aizbildniecību ar bijušo vīru. Bet pat ļaunākajos murgos nerādījās, ka pārciestā Mariupoles bombardēšana un dzīve pagrabos nav briesmīgākais, kas dzīvē būs jāpieredz. Bērni kļūs par bijušā vīra un viņa ģimenes ideoloģisko laupījumu. Vīra māte paskatījās pa logu, saku, esmu pēc bērniem atbraukusi. Viņa, es nevaru atvērt durvis, jo Serjoža ar tēti ir aizbraukuši bērniem uzlādēt planšetes. Es 2 stundas nogaidīju. Ar bērniem caur logu sarunājos. Teicu, ka atkal atbraukšu un viņus paņemšu. Tā parunājāmies. Un vīrmāte man saka, sarunājam, ka rīt atbrauks un bērnus varēs paņemt. Nākamajā dienā atbrauc un viss. Viņus vairs neredzēju. Mūsu kaimiņiene redzēja viņa mammu un viņu Berģānskā, saņemot humāno palīdzību. Mēs uzreiz devāmies uz Berģānsku. Es uzrakstīju iesniegumu kara komandatūrai, policijai, turpinājām meklēt tur, publicējām sludinājumu, izlīmējām bērnu bildes, staigājām pa veikaliem, bērnu pasaulēm, vienmēr sakot, visur, kur vien varējām, bet rezultātu nebija. Uz sakariem viņš joprojām nav nācis, lai gan zina, ka es viņus meklēju. Es periodiski rakstu viņa mammai, viņa ir Viberī, lasa manus ziņojumus, Ludmila Vasiļevna, bet neatbild. Nečitāt mēs apšēņa, Ludmila Vasiļevna, no nami neatvičājot. Сами ребенка установили из Мариуполя, да? Да. Владимир, ну, благодаря вам. Маленький? Нет, 15 лет. Теперь я знаю, что такое быть мамой ребенка с Донбасса.
Iesaistīti gan Ukrainas prezidenta birojas un brīvprātīgo biedrības, gan izstudināta starptautiskā meklēšana. Rakstīja pat kara noziedzniecei Marijai Ļvovai Belovai uz Krieviju, bet rezultātu nav. Kur Daša un Daņila ir tagad, Viktorijai nav nekādu ziņu. Turpina meklēt. Nepadoties, lai vai kā. To Viktorija sev saka katru dienu. 18. septembrī ir bērnu dzimšanas diena. Sanāk, ka šī jau ir otrā dzimšanas diena bez viņiem. Katru gadu pērku dāvaniņas. Jau daudz dāvaniņu. Protams, tā ir mana vaina, ka es pret to visu neizturējos pietiekami nopietni. Kā gan kāds varēja iedomāties? 21. Gadsimts taču, ka pilsēta noārdīs līdz ar zemi, ar lidmašīnām, ar aviobumbām spridzināja no rīta līdz vakaram. Lai arī kas notiktu starp mums, bērni nedrīkst ciest. Bērniem ir jābūt mammai un tētim, bet tur uzskata citādāk. Protams, rokas nenolaižu un nekad nenolaidīšu. Esmu pārliecināta, ka viņus atradīšu. Viņi visus grib pataisīt par krieviem, ko ir grūti izdarīt ar pieaugušajiem, to ar bērniem ir daudz vienkāršāk. Lika dziedāt himnu, slavināt Krieviju. Tev ir jāsūt bērns krievu skolā, jo nav citas izvēles. Bija meitene, kas atnāca uz skolu, viņai bija tikai 10 gadiņu, un pirmajā stundā viņus visus ietina Krievijas karogā, un tā lika sēdēt visas mācību stundas. Спасибо дяде Юре за то, что он меня, мою сестру и сотни тысяч детей спас с Мариуполя. Діти мілітаризуються, ми бачимо купу відео про Bērnus militarizē. Mēs redzam daudz video, kur viņus ievieto jun armija, kadetu korpusā un citās struktūrās. Bērnus, mazus bērnus apmāca, kā apieties ar ieročiem. Krievija viņiem ir sagatavojusi šādu nākotni, karot Krievijas armijā. Karīna, 13 gadi. Prombūtnē bija 3 mēnešus. Aizvesta no Kozača Lopaņa Ukrainā uz Krasnodaru Krievijā. Sapnis par jūru. Kozača Lopana, kas ir tikai dažus kilometrus no Krievijas robežas, Harkivas apgabalā, bija viena no pirmajām apdzīvotajām vietām, kas sākoties karam krita Krievijas gūstā. Okupantu ielikteņi pārņēma varu, spīdzināja cilvēkus, iedvesa bailes. Natālija un tolaik 13 gadu vecā Karīna, pārdzīvojušas smagas apšaudes, turpināja dzīvot nāves ēnā, jo tobrīd vairs nebija iespējams izbēgt drošākā Ukrainas virzienā. Bija raķetes, lidoja raķetes, viss tas tā bija apnicis, ka gluži vienkārši gribējās atpūsties. Uz Ukrainu izbraukt nebija iespējams, jo tur vienkārši nelaida. Nevienu, vispār. Viņi nedeva izeju, tikai uz Krieviju un viss. Nikogo vapše. To jest, vani nedavali vyhoda. Toka na Rosiju. Vse. Un tad pieteicās tā sauktie bērnu glābēji. Okupantu ielikteņi piedāvāja Karīnai un vēl citiem ciema bērniem izbraukt uz vasaras nometni ar mīlīgu nosaukumu Lācēns, Krasnodarā, pie Melnās jūras, tā teikt, atpūsties. Vecākiem netika ļauts ar bērniem sazināties un nebija dota precīza adrese, lai atklātu, kur viņi atrodas. Pa to laiku vasaras nometnē jau bija sākusies bērnu apstrādāšana. Pastāst, ko psihologs teica. Viņa to arī teica, ka tad, ja ienāks ukraiņu karavīri, tad visus šaus nost un es baidījos. Bet es neatceros, ka man būtu nervu sabrukums. To es neatceros. Man bija histērijas. Es visu laiku biju nomākta. Man pastāvīgi bija augsts asinsspiediens. Visu laiku stress. Es nezināju, ko domāt. Man nebija sakaru ar mammu, un es nezināju, kas ar viņu ir. Man galvā bija tik daudz domu, vai viņi ir nogalinājuši viņu, vai viņi vispār ir dzīvi. Bērnam sākās histērija. Viņa ar nervu sabrukumu nonāca slimnīcā un tur viņu zāļoja. Ar tādām tabletēm, ka tad, kad viņai piezvanu, viņa mani neatpazīst. Viņa veselu mēnesi no savas dzīves neatceras. Viņa praktiski mēnesi neko nepomnu, šo vapši izķer.
Kad Ukrainas armija atbrīvoja ciemu no okupantiem, Natālija sāka izmisīgi meklēt savu bērnu un iespējas tikt Karīnai pakaļ. Mani pazvanīja už es Rosiju. Man piezvanīja no Krievijas un teica, ja jūs līdz jaunajam gadam nesavāksiet savu bērnu, viņu pārvedīšu uz internātu skolu un tur viņu adoptēs. Меня дома пятеро ребятишек, девочек разного возраста. Мы берём двоих ребятишек, справимся. Я связалась с волонтёром. Es sazinājos ar brīvprātīgajiem. Viņi man palīdzēja izbraukt uz Poliju, no Polijas uz Baltkrieviju, no Baltkrievijas uz Krieviju, no Krievijas uz Maskavu un uz nometni. Kopumā mans ceļš ilga 18 dienu. Ar mani kopā brauca vēl viena meitene, arī pēc bērna. Mēs tikai divas reizes dzīvoklī pārnakšņojām. Citādi tikai autobus, vilciens. Vienīgais, ko man tur paprasīja, vai jūs brauksiet atpakaļ uz Ukrainu vai paliksiet. Man vajadzēja pateikt, ka mēs paliksim, jo turpceļā man teica, vai jūs saprotat, ka šis būs vienvirziena ceļš, ka atpakaļ jūs vairs netiksiet, jo uz Ukrainu jūs vairs nelaidīs. То есть назад вам дороги нема. То есть вы нас на Украину уже не пропустят. Она мне снилась. Viņa man rādījās sapņos. Saka, tu man esi pamatusi. Es naktīm negulēju bailēs, ka atkal būs tas sapnis. Ļoti grūti bija. Ļoti. To очень трудно было, очень. Она вернется, она приедет за мной, мы обратно. Viņa atgriezīsies. Viņa atbrauks pēc manis un mēs kopā brauksim uz Ukrainu un viss būs labi. Mēs atgriezīsimies. Viņa man visu to teica un es tam visam ticēju un uz to paļāvos. Mamma atbrauc pēc manis un tikko es viņu ieraudzīju, man bija asara jūra. Es savu mammu nebija redzējusi 3 vai 4 mēnešus. Я просто не сдержалась, это просто были слёзы рекой. Я просто я не видела, не видела свою маму, сколько мы там были, 3-4 месяца. Tagad galvenais bija laimīgi nokļūt mājās. Tomēr atgriezties izvēlējās ne visi. Nu, tu tas tikai viena mamma. Ciemā ir palikusi vēl viena mamma, ar kuru mēs divatā kopā braucām pēc bērniem. Visas pārējās palika tur. Es zinu no mūsu ielas un ne tikai. Я знаю и, ну, не только с нашей казачки. Un nav atgriezušās. Nē. Tikai bērni vai mammas arī? Visa ģimene. Aizbrauc uz Krieviju? Kāpēc viņi neatgriezās, jūs neziniet? Varbūt nevar. Mogut, nu, var, bet tu vairs jau negrib. Tuta visi ravno lūdša. Tev vienalga ir labāk. Es taču esmu Ukrainā. Es te esmu nodzīvojusi visus savus 14 mūža gadus, turklāt vēl kazačā. Es te visu laiku esmu dzīvojusi. Te ir daudz, daudz labāk. Es nekur negribu un arī netaisos braukt. Es vienkārši gribu būt te. Es nekur negribu, nesabirājus vajadzēt. Ja prosto haču zdēļ būt. Štob mēs žīli v mīrē, štob Baiden zdoh, Господи, прости меня, чтобы Зеленский тоже, а Путин процветал. Ведь как контроль над всей Украиной, Господи! День за днем, ты находишься в цій атмосфері. Diena no dienas, tu atrodies Krievijas slavināšanas atmosfērā, visa krieviskā cildināšanā. Skaidrs, ka bērni, īpaši mazākie, padodas šai plūsmai. Šī propaganda darbojas ļoti efektīvi, tā ir vesela mašīna. Viņus aizved, iedzīvina, izskalo smadzenes, iedod Krievijas pilsonību. Viņi jau nereiz vien ir teikuši, tie ir Krievijas bērni, un vienkārši bērnus padara par Krieviem. Промиваєш мізки, даєш російське громадянство. Вони ж самі неодноразово заявляли, що це російські діти. І все, і просто робиш дітей росіянами. І це не щось нова якась стратегія і не та нав нікад яун стратегії вай код кац яун гаєнс ко пашу дарі пімеру Хітлерс вестуре та яу дауди мотиц бер та сир ресурс це робилося багато разів в історії і діти це ресурс. От президента было поручение о том, что при возможности устроить этих детей в российские семьи, либо на временное размещение, либо там на подопеку, в приемные семьи. А желающих, я вам хочу сказать, просто какое-то неимоверное количество. Those children in Russia are taught to hate Ukraine, and all ties with their families are broken. And this is clearly a genocide.
Aleksandrs, 11 gadi. Prombūtnē bija teju gadu, mammas liktenis joprojām nezināms. Aizvest no Mariupoles Ukrainā uz okupēto Donetskas apgabalu. Nošķirts filtrācijas nometnē. Esam Černihivas pusē. Ir pēcpusdiena. Tikko beigusies gaisa trauksme, Sašs ar klases biedriem ir atgriezies skolā. Ukrāņu valoda un literatūra svarīgs priekšmets, bet nav no Sašas mīļākajiem. Viņiem patīk geometrija un algebra. Pa pasauli mūs izkaisīja, izmērtāja. Mūsu tagad ir daudz visā pasaulē. Un katrs finišs būtībā ir starts. Un par aizgājušo raudāt nav vērts. Saša ir atgriezies skolā, kurā kādreiz jāmācījās. Pirms mamma, Sniežana, aprecējās otrreiz un paņēma Sašu līdzi. Laulība neizdevās. Kad sākās karš, Saša ar mammu vēl dzīvoja Mariupolē, pilsētā, kuru fronte aprija vienu no pirmajām. Kādu dienu, kad Mariupolē atkal sprāga bumbas, viena trāpīja mājā, kurā zēns to brīdi atradās. Šķemba ievainoja aci. Nesāpēja, jo es biju šoka stāvoklī. Pēc tam tā sāk sāpēt, ka uz gaismu nevarēju paskatīties. Sašas mamma cauri kara pārņemtajai pilsētāji dēlu aizveda uz dzelzs un tērauda rūpnīcu, kurā bija iekārtots pagaidu hospitālis, un lūdza palīdzību. Ārsti nomazgāja brūci, bet tad, kad Ukrainas karavīriem beidzās munīcija, okupanti ielēnca rūpnīcu un lika visiem padoties. Un saņēma arī Sašu un mammu, ielika kamazos un aizveda uz filtrācijas nometnēm. Mūs aizveda uz ciemu Bezim Jannoje. Tur mammu aizveda uz filtrāciju. Es viņu gaidīju 2 stundas, tad viņu atveda un atbrauca Novoazovskas bērnu lietu dienests. Un pateica, ka mani nošķirs no mammas. Neļāva pat atvadīties. Mani aizveda uz Novoazovsku un no turienes tālāk uz Doņeckas slimnīcu. Pēdējo reizi, kad redzēju, viņa bija rūpnīcas jaciņā. No mammas vairs nebija nekādu ziņu ne Sašam, ne vecmāmiņai, kas gaidīja jaunumus pavisam citā Ukrainas malā – Černihivā. Tas ir stāsts, ko Saša nes sevī. Visi zina, bet lieki nejautā. Par mammu nekādu ziņu nav. Neviens nezina, kur viņa ir. Kad atbrauc žurnālisti, viņam sirds iekrīzes. Viņa atbrauca, palīdzēs atrast mammu vai māsiņu. Visu laiku tādas cerības. Jau pieaugušajiem cilvēkiem tas būtu milzīgs psiholoģisks stress. Pusaudzim, kurš sāk attīstīties, to visu pārdzīvot ir daudz grūtāk. Vēl jo vairāk, mēs visi esam cilvēki. Mēs saprotam, viņš visu laiku domā par mammu. Kaut arī Saša jau kādu laiku vairs nebija Černihivietis. Mazais zēns bija iekritis vietējo skolotāju sirdīs, un viņi attālus sekoja viņa gaitām. Viss sākās ar Facebook. Tur bija rakstīts Saša Račuks no Černihivas apgabala Višņevskas rajons. Meklē vecmāmiņu Siriku Ludmilu. Saša Račuk raziskavēt bābušku Siriku Ludmilu. Es nodomāju, tas tik mūsu Sašuņa. Es strādāju bērnu dārzā un Sašuņu mēs visi mīlējām. Mamma viņu sauca par Sašuņu, viņš mammu par mammuņu. Citādāk viņa neteica, viņiem bija tāda ģimenes idīle. Un tad kādu dienu Saša piezvanīja. Saša, saku, tu esi kur? Viņš saka, vecmāmiņa paņem mani. Es saku, kur tu esi? Viņš, es slimnīcā. Bet mamma, saku, kur? Kur mamma? Es liekas, reizes 5 jautāju, kur mamma. Vecmāmiņa paņem mani, nevajag nekādus dokumentus, vienkārši paņem mani. Vecmāmiņa Ludmila Sirika kļuva par Sašas vienīgo cerību. Sazinājās ar organizāciju Save Ukraine un cauri neskaitāmām valstīm devās ceļā Sašam pakaļ. Ļaudis man sāka teikt, kā tad tu tur brauksi, tur karš, tur šauj, tev var trāpīt, var savākt, un tevis arī nebūs, atvadies no saviem bērniem. Es atkal saku, nu kā man nebraukt, bērnam dara pāri, kā? Nav ne mātes, ne tēva. Obīžanā ļudīna,
дитина. Ну як, нема матері, немає батька. Ну, їхали через усі житті, я не знаю, які там страни ж були, що казали і Польща, Брауцу, і Польща, Лісю, і, пат не знаю, кадз валсту тур бі, чи хто Олі, там. Варшава, весь пак не знаю. Ну, Москва. Москва весь я пазин. Он Савату, Сашу. Я то забрала я Сашу. Це героїня. Vecmāmiņa ir varone, ka viņa nenobijās, tik līdz uzzināja tā bez pārdomām, es braucu un aizbraucu. Malacis. Mēs visi palīdzējām, kā nu kurš varēja. Ми, знаєте, допомагали тоді всі, хто чим міг. Коли вони приїхали, kad viņi atbrauca un izkāpa no autobusa, viņus sagaidīja visi, kas varēja. Visi sagaidīja, raudāja un priecājās, ka mēs tomēr viņu atguvām, ka mēs visi kopā varējām to izdarīt. Nu, šo mēs mogli visi razum, da? Mēs mogli to zrobīt. Te es dzīvoju, te mans darba galds, te es mācos, tur mans portatīvais dators, tur es guļu. Mama ir visur. Fotogrāfijās, domās un cerībās. Mūsu Saša bija gaidījis cerībā, ka atvedīsim labu ziņu. Arī par vēl vienu sirdsāpi, pie patēva palikušo māsiņu. Tas ir manas māsas ritenis, mazliet salausts, bet te agrā gulēja mana māsiņa. Pat viņas mantiņas palikušas. Kad sākās karš, bija izlikti saraksti ar gūstekņu vārdiem, un tajos sarakstos parādījās arī mammas uzvārds. Mēs cerējām, varbūt tiešām viņa ir kaut kādās nometnēs. Таборах знаходиться чи десь, а про те і хто знає. Зв'язок ми втратили, коли нам допомагали. Mēs pazaudējām sakarus. Kad mums palīdzēja viņu atrast, mēs atradām, ka viņa bija Taganrogā, īslaicīgās aizturēšanas izolatorā. Pēc tam saikne aprāvās. Nevarējām tālāk izsekot. Par to cilvēku, kas mums palīdzēja, sāka interesēties Donetskas Tautas Republikas varas orgāni. Viņa vairs negribēja palīdzēt. Šobrīd mēs nezinām, kur ir Sašas māma. Їхні правоохоронні органи ДНР. І вона просто нам не захотіла більше допомагати. Тому ми зараз на даний момент ми не знаємо, де мама Саші. Brīžiem šķiet, ka teju visa pasaule ir sadevusies rokās, lai Sašam palīdzētu. Pavasarī, kad atzīmēja skolas noslēgumu, Sašas vecmāmiņa bija darbā. Nebija neviena, kas varētu Sašam nostāties blakus kopbildē. Bija tāds gadījums. Pēdējais zvans pēc svētku līnijas visus apsveic ar skolas gada beigām un sāks fotosesiju, kā jau ierasts. Fotografējās ar ģimenēm, bet Saša viens pats. Es pieņēmu lēmumu, pasaucu sievu un nofotografējāmies trietā ar Sašu. Jums vajadzēja redzēt viņa acis. Viņš raudāja. Šī dēļ ir vērts strādāt skolā un ar bērniem. Nest viņiem prieku. Mēs visi nebūsim profesori, bet mums visiem ir pienākums būt cilvēkiem. Kad Saša būšot pieaudzis, viņš vēloties kļūt par ugunsdzēsēju, palīdzēt cilvēkiem. Bet līdz tam viņš ir apņēmies atrast mammu. Mēs nepadodamies, meklējam, cenšamies. Jā, es domāju, ka drīz atradīsim mammu un arī māsiņa būs ar mums. Neviens Ukrainas bērns, kurš izgājis okupantu nolāpīšanas ceļu, vairs nebūs tāds kā agrāk. Arī neviena mamma, vecmāmiņa, brīvprātīgie, gan ukraiņu, gan ienaidnieku teritorijā, kuri centušies palīdzēt, ne. Tas ir pārdzīvojums, kuram iespējams nav līdzīga, un kurā joprojām dzīvo tūkstošiem ukraiņu vecāku un bērnu, katrs savā frontes pusē, atņemti citam, bez iespējas satikties rīt, parīt un varbūt jebkad. Man pret viņiem ir tāds naids. Kā tā var bērnus paturēt? Kā var par bērniem ņirgāties? Ar kādu mērķi jūs atnācāt? Ko te gribat? Jūs redzat, ko viņi dara. Viņi neskatās, kur šauj. Pa slimnīcām, veco ļaužu pansionātiem. Viņi šauj pa skolām, bērnu dārziem un dzīvojamajām mājām. Kas tā par armiju? Viņi bijuši pa budinkām, jākīk živūt. Nu, šo esi za armija? Šo esi za armija?
Да, я понимаю обстрелы. Вот это Jā, es saprotu apšaudes, baidīties, ka raķete atlidos, bet tu paliec dzimtenē un to nepamet. Tu dzīvo, kur dzīvoji. Nevis nodod dzimteni un aizbrauc pie agresora. Просто живёшь там, где жил. А не предаёшь родину и уезжаешь на сторону агрессора. No Ukrainas deportēti 20 tūkstoši bērnu Ukrainas varas iestāžu versija, 43 tūkstoši bērnu rietumu partneru versija, 744 tūkstoši bērnu Krievijas versija. Vismaz 2 tūkstoši bērnu aizvest uz Baltkrieviju. Mājās izdevies atgriezt tikai 400 bērnu. Hāgas tribunāls Krievijas prezidentu Vladimiru Putinu un Krievijas bērnu tiesības sārdzi Mariju Ļvovu-Belovu pasludināja par kara noziedzniekiem. Viņi apsūdzēti nelikumīgā bērnu deportācijā no Ukrainas.